Esam klāt manās, manās mājās. Es tur esmu daudz pajēgu. Šitā izlietne, redzi, te ūdens iekšā. Šeit ir pots, redzi, pots, caurums pots, vai ne? Šis ir mans darba galds, redzi, es arī mācos, mājas darbs, visko. Vislabā kā vieta, guļam īstāba. Ar savu jēlu, nu kā, labs mirsties. Vroom vroom in my brand new Lambo. Ride with more pills than Morgan. Šis mans darbs man tajā cer nātris. Un pa vienu nātri es dabūnu 15 centus. Tas ir darbs. Ai, esam spēlē. Pies pat un centi. Ko es varu dabūt pa 15 centiem tā liela nauda? Nu, es aiziršu savu Mercedes. Sāk pa sliktu darbu, nu? Nu, darbu. Hei, viss, kas grib pieņemties miljonus eiro mēnesī, viss būs, jāskatās tikai tevi seši, jāskatās. Daudz nav.